Tas bija dzīvoklis Mežciemā, mazs vienistabas dzīvoklis, un ielikām viņu tirzniecībā. Un tajā pašā vakarā man jau zvanīja kaut kādi 8, 9 cilvēki. Es tikko ieliku, un jau sāku zvanīt. Es domāju, crazy, kas notiek. Pirmais pārdošanas īpašums uzreiz vienkārši visi zvana. Un, tas bija nemaldos 18. gads. Un tad vēl nebija tik traki kā 20. vai 21. gadā. Un, es tā kā uzzvanīju tajā brīdī tur mentoram, Davidam, un prasu, hei, ko darīt. Man tāda interese. Viņš saka, uztaisi izsoli. Jau pa telefonu. Un es domāju, labi, izsoli ir izsoli. Es zvanu visiem augšā, tur saku, jūs esat tur 9, ka šodien zvanu. Varbūt esat gatavs tā kā jau kaut ko neskatoties, piemaksāt pa virsu. Izvanīju visus. 3 cilvēki beigās arī pieteicās. Nē, 2, sorry. Kuri gatavi vienkārši piemaksāt ar 1200 vai 1500 eiro. Teicu, labi, nāciet abi rītdien skatieties. Abi apskatījās. Abi bija gatavi ņemt. Es teicu, bet kā tad izvērtēt, kuram dot? Viens piemeta vēl 200 eiro, otrs nebija gatavs. Un viss tajā pašā vakarā aizbraucām, noslēdzām rokas naudu, izdrukājām kopiju pro, parakstījām. Un viss tā bija notika mans pirmais darījums.